Es teiktu, ka tā situācija ir interesanta, jo no vienas puses mēs vienmēr esam lepojušies ar to, ka Rīga ir kultūrvēsturisks praktiski piemineklis ar ļoti aizraujošu kultūrisku baudījumu, ko var sniegt cilvēkiem, kas apciemo mūsu pilsētu. Un šogad Rīga ir Eiropas kultūras galvaspilsēta. Tā kā praktiski kultūra ir tas, ar ko mēs cenšamies Rīgu pārdot. Taču no otras puses Rīgā nav laikmetīgās mākslas muzeja, kur izstādīt tieši šāda veida mākslu. Un tas ir tas tiešām, varbūt, tas varētu teikt, pat ir skumīgi, jo māksla ir tas, kur tu vēlies redzēt visus spektrus. Gan klasisko mākslu, arhitektūru un noteikti arī laikmetīgo mākslu. Es teiktu tā, ka šis muzejs pildīs divas funkcijas. Viens ir tas, kad jaunie mākslinieki varēs izrādīt savus darbus un tādā veidā attīstīt savu daļradi. Taču otrais ir tas, ka lielāka sabiedrības daļa varēs redzēt šos darbus, vērot un baudīt šos darbus. Un tādā veidā attīstīt savu, varbūt, kultūras skatījumu un savu redzējumu par to, kas ir kultūra un kas ir māksla. Un ja viss jaunais, ko tu redzi, tas padara tev gudrāku, padara tev viedāku un dzīve vienkārši paliek interesantāk. Un Latvijas sabiedrība kā tāda noteikti iegūs un attīstīsies no tā, kad būs Latvijā laikmetīgās mākslas muzejs.